meita to, kas virsū. Cerams, kā mežu zvēri neēdīs. Labiem kociņiem, kuriem nav dubultā galotna vai pārāk līki. Un šitam nevajag, šitam jau ir dubultā. Tā pati veikt. Tam ļoti daudz ir līki un ar dubultām galotnēm dabīgajā izlasē cietuši. Tāpēc arī vairāk jāstāda, lūk, šeit ir, ne, šeit vēl ir, okei. Okay. Lūk, šos pumpurs paņem un noēd visu galu. Ļoti garšo viņiem. Mēs paņemam visu. Šeit jau kādam ir iegaršojies pumpurs, un viņš to ir apēdis, šis kociņš vairs nebūs derīgs. Paspēc jau nograust, bet šādu viņš negrauzīs.